Vai eiro ir uzticama valūta? Latvija 2014. Gadā plāno ieviest eiro. Viens no skeptiķu argumentiem pret eiro ieviešanu ir šobrīd eirozonā valdošā nestabilitāte un bažas par tās sabrukšanu. Tomēr šīs bažas uzskatāmas par nepamatotām. Eiro ir otra lielākā valūta aiz ASV dolāra, un to izmanto un tātad tai uzticas ne tikai Eiropas Savienībā. Vairāk nekā ceturtā daļa no pasaules tirgu izlaistajiem parāda vērtspapīriem ir eiro. Aptuveni 40% no globālajiem tirdzniecības darījumiem tiek veikti eiro. Bet ārpus eirozonas apgrozās aptuveni 25% no visiem skaidras naudas eiro. Eirozonas spēcīgākās valstis ir ieguldījušas un iegulda lielus līdzekļus un darbu, lai eiro pastāvētu. Arī valstis, kur šobrīd turpinās ekonomiskā krīze, neskatoties uz iespējamām spekulācijām par eirozonas sabrukumu, pašas nemaz neplāno atteikties no eiro.